Re, viss ēters ir te! Lieli un grūti izskaidrojami skaidras naudas uzkrājumi rada aizdomas par iespējamiem korupcijas riskiem. Tāpēc raidījumā de facto atklātajiem faktiem par vairāku valsts ieņēmumu dienestu izmeklētāju šaubīgajiem skaidras naudas uzkrājumiem, loteriju laimestiem vai, piemēram, mantojumu, Panorāmai sacīja aptaujāti eksperti un vairāk Kārlis Roķis. Lai gan liels skaidrs naudas uzkrājuma dāsni mantojumu vai laimes tazars spēlēs vēl nenozīmē, ka vidu finanšu policijas amatpersonas ir iesaistījušās nelikumībās, šādi ienākumu masveidīgums vieš aizdomas, ka problēma varētu būt sistēmiska. Tas būtu jāidentificē kā sarkanais karodziņš, kas liecina, ka tur ir risks, kurš iespējams jau ir pat realizējies. Un tad no riska pārtaps jau par reāli kaut kādu korupciju vai kaut kādu citu nelikumīgu darbību. Pēc Kalniņa domām šis gadījums skaidri iezīmē nepieciešamību pēc likumdošanas izmaiņām, lai definētu prasības augsta korupcijas riska profesiju darbiniekiem un skaidri noteiktu sankcijas šo prasību neizpildes gadījumā. Viens no priekšlikumiem varētu būt arī skaidrs naudas aprites ierobežošana. Tajā pašā Zviedrijā jūs nevarat pat iekāpt metro un samaksāt ar skaidru naudu, jūs nevarat autobusā iekāpt. Pat veikalā jums ir grūti norēķināties ar skaidru naudu. Pamēģiniet ieiet Skandināvijā kādā veikalā un maksāt 100 eiro bankrota skaidrā naudā un paskatīties, kā pārdevējs uz jums skatīsies. Man vienmēr ir aizdomas, ja cilvēks norēķinās ar ļoti lielu naudu banknotēm, ka šī nauda ir nelegāli iegūta. Tā kā es gribētu teikt, ka pats fakts, ka cilvēkam ir tik daudz skaidras naudas uz rokas, liecina, ka viņš dzīvo diezgan netikumīgi morāli dzīvi. Vēnbergas stāsta, ka līdzīgi dienas darbiniekiem Zviedrijā ar likumu aizliegts veidot liels skaidrās naudas uzkrājumus. Valsts pārvaldes eksperti Inese Voika apšauba, vai vidu šobrīd ir pietiekama kapacitāte un vēlme, lai iztīrītu savas rindas. Viņi ir vairāk aizstāvējuši savus darbiniekus, nekā solījuši veikt izmeklēšanu un nepieļaut to, ka negodīgi cilvēki strādā, jo šis met ēnu uz visu valsts pārvaldi, un to jau arī var redzēt sociālo tīklu diskusijās. Kā vidi var aicināt iedzīvotājs maksāt nodokļus, ja viņi paši nevar iztīrīt savas rindas. Eksperti uzsver arī knabu nozīmi korupcijas apkarošanā. Vajag vērtē, ka knaba daudz laika velta, piemēram, daudz sīku pārkāpumu atklāšanā, nevis meklē pēdas nesamierīgiem ienākumiem manamat personu māciņos. Kārlis Roķis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.